Buhaltu klans. Agnes Jānis, Kristīna Jānis. Un bērni. Bet tie nav vienīgie no šī lielā klānā, bet kas šajā pasākumā ir tikuši, varējuši tikt. Jā, stāsts par viņiem. Agnes ir mana tēta māsīca. Tā mēs ar viņiem esam iepazinušies kā radinieki. Ciemojušies kopā. Viņu bērni ir mani pieskatījuši un kopā mēs esam spēlējušies gan Rīgā, gan arī viņu lauka īpašumā Milmēnos. Tur daudz interesantas lietas darītas. Jā, par Andru un Mārtas daudz blēņas nevarēja stāstīt šajā video. Tad par buhaltiem var pastāstīt, ka vienā no jaungada naktīm man iedeva visi. Protams, vecāku uzmanībā. Teica, man turēja un tā pirmo reizi izšāvu ieroci. Ok. Kā tu iepazinājies ar buhaltiem? Es neesmu 100% droša, bet man liekas, ka mēs aizbraucam pie viņiem uz Milmēniem. Man liekas, ka tā bija būt, pirmā reize, kad tavs tētis toreiz tur vēl bija. Man liekas, ka tā bija. Jā, vienā no vasarām. Jā, pirmā reize. Milvēni ir neprātīgi skaists īpašums, kur es priecājos katru reizi, ka mēs uz turieni braucam, jo tur ir tāds miers, ka starp citu es katru reizi tur aizmiegu. Kā ārā sēžot. Tā kā tas, un tie, kas mani zina, ka es neguļu daudz līdz ar to. Tā kā tas ir kaut kāds maģija. Tur ir ļoti, ļoti skaisti. Viņi vienmēr ir ļoti gatavi mūs uzņemt. Un ir tā sēta, ka mums tiešām gaida. Un ja Jānis, vecais buhalts, kā saka, tad Jānis zina visus un vienmēr. Un tāda informācija ir ļoti interesanti viņā klausīties. Un Jāņčiks atkal, man liekas, ir viens no pozitīvākajiem cilvēkiem, ko es jau kādus satikusi. Vienmēr tāda nenormāla enerģija un drive un idejām un visu kaut ko riktīgi foršu. Un tādu beigu atbalstu mēs arī vienmēr no viņiem jūtam. Un tā kā mums ļoti liels prieks, ka mēs esam ģimene. Paldies un paldies, ka atbraucāt!